Paskaties, ko tu izdarīji. Joprojām apstākļi un satikšanās stāv tādā svaigā atmiņā, neskatoties uz to, ka ir pagājuši principā 10 gadi. Mēs iepazināmies Kurzemes pašā sirdī un vasaras pašā vidū. Tas ir Kuldīgā un Jāņos. Es jau sāku svinēt Jāņus Procēnos un to aktīvi darīju. Pēkšņi piezvanīja draugs un uzaicināja braukt uz Kuldīgu. Praktiski mistiski, kā mēs apazināmies, jo mēs neesam no Kuldīgas. Es esmu no Rojas un Vadims ir no Procēniem, bet mūs kopā saveda draugi. Reiz, kad ieklausos, kaut kas notiek dziļi sirdī, un tā skan, ka visi dzird. Pirms Līvu koncerta, kas bija tā kā zaļuma balle. Foršā, siltā vakarā, principā līdzīgi kā šobrīd. Pirms Vadims pienāca man klāt, es redzēju viņas zilās acis. Atceros to brīdi, īstenībā viņš bija ļoti īs. Tas prožektors kaut kā bija pavērsts tā, ka es ieraudzīju, nu, kad kāds uz mani skatās. Tad ieraudzīju Ramonu un draudzeni, tad faktiski sapratu, nu, vai nu tagad, vai nu nekad. Vadims vienkārši ar saviem draugiem pieskrēja klāt, prasīja, kā man sauc. Tiešām mēs iepazināmies praktiski divas kompānijas. Un, nu tā, ļoti, ļoti mistiski. Vai tu dzirdi pats, cik skaļi daudzās arī tavas sirds? Tāpēc viņai neatbildi, ja jau siržu ir tik daudz. Pienāc mazliet tuvāk, pienāc mazliet tuvāk. Bet ļoti skaisti mums viss arī šie 10 gadi ir bijuši, jau 11. Jā, nu un principā, kad arī esot kopā ar viņu, bija sajūta, ka ir viegli. Nu tā, ka tu, tev ir blakus cilvēks, ar ko tu var parunāt, ar kurš tev uzklaus, sniedz padomu kādā nozīmīgā brīdī. Tik interesanti un tik saudabīgi cilvēku, kāds ir... Vadims, es neesmu satikusi un ir tik brīvi būt kopā ar viņu tik patīkami. Ramona, man joprojām ir kā neizlasīt grāmatu. Ja, joprojām es viņu, nu, katru dienu, ja, bet kaut kādā brīdī tu pieķers tev pie domas, ka, o, tas kaut kas jauns, kaut kas interesants, kaut kas, esam, un gribas to sajūtu, jā, lai šī sajūta nepamet arī turpāk. Nu jā, Vadims ir ļoti liela personība un katra viņa šķautne ir tā, kas ir jāsaglabā. Pienāc mazliet tuvāk, mazliet tuvāk, tā, lai dzirdu, tā, lai dzirdu, tavu pavasari, tavu pavasari, tā, lai zinu, ka tu esi. Thank you.
pavasarī. Tā lai zinu, ka tu esi.